Latvijas izglītības akceleratora programma ir daļa no Pasaules ekonomikas foruma globālās programmas, un tās galvenais mērķis ir veicināt ilgtermiņa pārmaiņas izglītībā un prasmju attīstībā. Šī ir pirmā šāda mēroga Pasaules ekonomikas foruma iniciatīva, kas tiks īstenota Baltijas reģionā. Programmas atklāšana šodien, bet šajā rītā pie mums uz interviju pievienojas Izglītības un zinātnes ministre Anda Čakša un Accenture vadītājs Baltijā Maksims Jegorovs. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Noteikti kāds ir dzirdējis, noteikti arī kāds nav dzirdējis. Varbūt kāds arī vienkārši nesaprot, ko nozīmē vārds akcelerators. Tādēļ, ministrs kundze, varbūt lūgums jums vienkāršiem vārdiem lūdzu izskaidrojiet izglītības kontekstā. Ko tas nozīmē? Nu, pēc būtības tie ir procesi vai projekti, kurus mēs caur šo programmu redzam, ka varētu pātrināt, lai ātrāk nonāktu līdz rezultātam. Iesaistot ne tikai valsts pārvaldē strādājošos, kur šobrīd mēs strādājam vairāk pie to, kā padarīt skolu labu, strādājam pie skolotāju algām, bet kā kopā ar privāto sektoru, ar plašāku redzējumu pātrināt tos procesus, kas varētu dot labu rezultātu prasmju uzlabošanā un jauniešu nonākšanu līdz labām darba vietām. Tad izpildot abas puses, teiktu, darba devēju interesi pēc laba darba spēka, ekonomikas izaugsmas kontekstā un, protams, arī pēc jauniešu iespējām iegūt pēc iespējas labāku izglītību. Un tā tad es saprotu, šī programma paredzēts, ka būs ilgs 3 gadus, vai varat pastāstīt, kas ir iekļauts šajā programmā? Te ir svarīgi, ka tajā nepiedalās viena pati izglītības ministrija, jo, man liekas, tas būtiskākais ir, ka mēs strādājam kopā, ir ekonomikas ministrija un izglītības ministrija, kā arī tā tad ir privātā sektora pārstāvji, kur mēs kopīgi tiksim vispirms līdz tām problēmām, par kurām kopā piesaistot vēl uzņēmējus varētu diskutēt un atrast vislabākos risinājumus, un tālāk arī jau tā mētiecīgi to ieviest. Un tādēļ tas nav kaut kāds tāds vienreizējs pasākums, kur sanāk parunāties, bet 3 gadu periodā skaidri sastādīts plāns, kā mēs to realizējam. Parunājam arī par privāto sektoru. Viens no programmas mērķiem ir tiešām veidot ciešāku sadarbību starp valsts sektoru un privāto sektoru. Maksim, vai varat paraksturot, kādā pat laban ir situācija vispār starp sadarbību starp valsts sektoru un privāto sektoru, un ko privātais sektors var veicināt un arī veicina ilgtermiņu pārmaiņu tādā prasmju attīstībā? Nu, mums ļoti tradicionāli ir ļoti laba sadarbība starp valsts sektoru un vismaz datorikas jomā, vai ne? Bet noteikti, ja mēs skatāmies uz šodienas sistēmu, ir lietas, kuras bloķē tālāku attīstību. Ja? Nu, pieņemsim, mums vajag nodrošināt, lai ir pieejami datorika skolotāji skolās, lai vispār cilvēki varētu apgūt inženierzinātnes, lai mums varētu būt doktori, mums vajadzētu dabūt, lai mums ir matemātika skolās, jo matemātikas neesamība vai tas matemātikas vidējais eksāmens ir no cēlonis daudzām citām problēmām. Ja? Tad mēs iezīmējām vairākas problēmas, ko var risināt kopā, un līdz ar to tas nosaukums pātrinātājs, vai ne, tas ir noņem kaut kādas bloķējošas lietas, vai ne, un tad mēs ceram, ka kopā mēs to varam izdarīt, jo pēc būtības tas ir salīdzinoši grūti, ja viena puse kaut ko mēģina un tā otra puse to neatbalsta, tad progress neiet, kaut gan abas puses vēlējas kaut ko izdarīt, tad šeit tas notiek sinhroni. Kā tad izskatās, kas ir tie pirmie 2-3 konkrētie soļi, lai tiešām šīs bloķējošās faktorus noņemtu? Nu, šodienas tā diskusija ir tieši par to, lai mēs izvēlētos konkrētos projektus 2-3, pie kā tad strādāsim. No izglītības puses mēs daudz domājam tieši par šo skolotāju attīstības programmu, kā kopā ar universitātēm privāto sektoru mēs ātrāk nonāktu pie kvalitatīviem skolotājiem, līderības ziņā arī par skolu pārvaldību. Daudz domājot par to, ka ļoti liela loma ir skolu direktoriem. Trešā lieta, ko mēs no savas puses redzam, tā ir miedarbība ar ekonomikas ministriju par inovāciju attīstību un digitālajām lietām, kur mums kopā ir jāstrādā universitātes, ekonomikas ministrija, izglītības ministrija, saprast, kas ir tie šķēršļi, kas neļauj šobrīd ienākt industrijā vairāk inovācijām. Tā kā tas ir tas grupa jautājumi, pie kuriem mēs gribam strādāt. Ja tie pirmie jautājumi, pie kuriem sāksiet strādāt, vai jau esat izvirzījuši mērķi, kad jau kaut kādi secinājumi varētu būt? Nu, to šodien ir grūti vēl atbildēt, jo tas pirmais posms ir bijis izvērtēt kvantitatīvos datus, kādi ir vispār sistēmā, un no šodienas pēc diskusijas mēs sākam strādāt jau kvalitatīvajā līmenī, lai tad saprastu, kas ir jāveic tālāk, lai tas pātrinātos. Jā, no Pasaules ekonomikas foruma starptautiskās programmas tas kopējais mērķis ir uzlabot nākotnes darba tirgus iespējas vismaz 1 miljardam pasaules iedzīvotājiem iedzīvotāji līdz 2030. Gadam. Maksim, kā jūs teiktu, cik daudz iedzīvotājiem no Latvijas ar programmas palīdzību tiks uzlabots tiešām darba spējas, iespējas? Tas ir pieejams jebkuram cilvēkam, vai ne? Mēs joprojām redzam, ka mūsu strukturālais bezdarbs ir salīdzinoši augsts, vai ne? Mēs joprojām esam procesā pārējot no ekonomikas ar nosacīti vecām zināšanām uz ekonomiku ar digitālām zināšanām, un līdz ar to ir tīpaši matemātiskas, datorikas vai ķīmijas, fizikas zināšanas ir salīdzinoši lētas. Tas neizmaksā ne valstī, ne cilvēkam, tas zināšanas apgūd pārāk daudz naudas. Bet pēc būtības, ja mēs redzam, ja mēs šodien skatāmies uz Latvijas IT sektoru, tad Latvijas IT sektorā atalgojums ir ļoti salīdzināms ar visu pārējo rietumu Eiropu. Tad līdz ar to iespēja tur noteikti ir, iespēja ir 10 000 cilvēku. Viens no pētījumiem rāda, ka Eiropā trūks 500 000 matemātiķu, kā piemērs. Tad tā iespēja ir jautājums, vai mēs varam mobilizēt sabiedrību, vai mēs varam sabiedrībai izskaidrot, ka tā iespēja ir. Manuprāt, tā iespēja svarīga arī no emigrācijas viedokļa, jo pēc būtības, ar šo darbu cilvēkam nav nekādas vēlmes, vai vēlme varētu būt, bet vajadzības, ekonomiskas vajadzības nav nekur braukt. Pret sešņā jūs minējāt 10 000 cilvēku, tas ir par Latvijas iedzīvotājiem, jūs runājat? Šī iespēja varētu. Jā, un minējāt, ka šīs algas ir salīdzināmas, vismaz IT sfērā ar starptautisko līmeni. Čakša kundze, izmantojot, ka jūs esat pie mums, protams, tādu sekmīgu un kvalitatīvu izglītīgu sekmē noteikti arī pienācīgs atalgojums mūsu skolotājiem. Un ņemot vērā, ka pēdējā laikā abas puses, valsts un pašvaldības, vainu veļ vienu uz otru algu jautājumā, skolotājiem klāt arī, protams, arotbiedrības aprēķini, tad ir tāds nebeidzamais duets, trio, varat saukt kā vēlties, bet vai varat pateikt, kad būs skaidrs, kur ir tā patiesā problēma, kādēļ šīs skolotāja algas pat labāk atšķiras? Tur ir diezgan vienkārši tā situācija. Ir jāsaprot, ka atbildības ir nodalīts vairākos līmeņos. Tas, ko dara valsts un tas, kas nāk no izglītības ministrijas, ir ļoti skaidrs rāmis, kas ir minimālā stundas likme vai kas ir likmes samaksa, un šo dotāciju novirza pašvaldībai. Pašvaldība, kā skolu īpašnieks, sadala tālāk jau finansējumu līdz skolotājiem. Tātad lielais naudas dotācijas apjoms, kas aiziet uz katru pašvaldību, un tad pašvaldībā līdz katrai skolē, līdz katram skolotājiem. Tātad nauda seko skolēnam pašvaldībā. Tādēļ arī mūsu jaunais projekts ir šajā gadā, kur mēs iesniegsim valdībā, ir finansēšanas modeļa izmaiņas, kad tiek apmaksāta izglītības programma vai programma finansējums, kur precīzi tad slodzēji ir atalgojums, kuru nevar pašvaldība individuāli izmainīt. Balstoties uz vairākiem kritērijiem, tas ir projekts, pie kā mēs šobrīd strādājam, lai nebūtu šie pārpratumi attiecībā uz algām. Bet jums ir taisnība, skolotājs ir atslēgas cilvēks, lai būtu kvalitatīva izglītība, un tas jau, ko minēja Jegorovs kungs, mums ir ļoti svarīgi arī šī akceleratora kontekstā piesaistīt aizvien vairāk STEM cilvēkus, lai viņi kļūtu par skolotājiem, lai kaut vai par daļslodzes skolotājiem, īpaši tajos priekšmetos, mēs runājam, digitālo prasmju apgūšana, matemātika, fizika, kas ir tiešām bāzē, lai pēc tam varētu iegūt labu izglītību un arī labu un kvalificētu darbu. Nu, ko lūkosim, kā tad izdodas šo mērķi un arī citus izvirzītos mērķus arī sasniegt. Novēlēsim noteikti, lai arī izdodas. Paldies par sarunu. Paldies.